Līdz 2015. gada beigām Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ir sekmīgi administrējusi Eiropas Savienības fondus, atbalstot un veicinot ūdens saimniecību, reģionālo attīstību, vides aizsardzību un informācijas un komunikāciju tehnoloģiju pakalpojumu attīstību. Informācijas sistēmu un elektronisko pakalpojumu jomā ir īstenoti 63 projekti. Projektu ietvaros radīti vai uzlaboti e-pakalpojumi. Tādi kā informācija par prognozējamo vecuma pensijas apmēru, nekustamā īpašuma nodokļa apmaksa tiešsaistē, informācija par sociālās apdrošināšanas iemaksām un apdrošināšanas periodiem un elektroniska pieteikšanās studijām. Vairāk informācijas par realizētajiem projektiem atradīsi Eiropas Savienības fondu un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas mājaslapās.